Šodien, 14. novembrī, Daugavpils cietokšņa dārzā notika Latvijas brīvības cīņā skritušajiem Latvijas armijas Zemgales divīzijas 10. aizputes kājnieku pulka karavīriem veltītā atjaunotā pieminekļa atklāšana. Tas tika paveikts pateicoties biedrības Daugavpils mantojums iniciatīvai. Šodien man ir liels pacēlums. Un es tik tiešām esmu lepnis ar visu mūsu komandu, jo mēs esam paveikuši lielu darbu. Piemineklis tika atjaunots tā sākotnējā izskatā, kāds tas bija 1924. Gada 14. novembrī, kad to svinīgi atklāja par godu 44 kritušajiem karavīriem. Kā norāda Jānis Ostrovskis, pieminekļa atjaunošana nebūtu izdevusies bez apkārtējo cilvēku palīdzības. Paldies, ka mums ir arī pašvaldības iestādes, tas ir pilsētas dome, mums ir arī politiskās partijas, kuras gatavas, valsts iestādes, kuras gatavas atbalstīt gan finansiāli, gan morāli. Bet es domāju, vislielākais šodien ir paldies tiem brīvās gribas cilvēkiem, kas arī kaut ar vienu latiņu, ar trījiem latiem, mums bija personas, kuras vienkārši zvanīja un lūdza, ka mēs gribam pārskaitīt 10 eiro uz jūsu kontu. Mēs labprāt to arī uzņēmām. Atklāšanas pasākumā piedalījās arī amatpersonas. Viņu vidū bija arī Latgales plānošanas reģiona attīstības padomes priekšsēdētājs Gunārs Supenieks. Ostrovska kungs pasakās tiem cilvēkiem, un es dzirdu Dmitrijus, es dzirdu tur varbūt Jānis, jā, ka tie ir dažādi tautību cilvēki, es saprotu, jā, kas ir patrioti, kas ir mums jāmācam būt patriotisms, ka katrs, kas šeit dzīvo un man tas izsaka ļoti daudz. Godīgi sakot, tas arī citur pierobežā, Daugavpilī, Krāslavā ir tas pats jautājums. Ja? Bet viņi ir, vienkārši viņus mums vajag saprast, citreiz palīdzēt, atbalstīt un būt kopā ar tiem visiem, gan jauniem, gan veciem, kā mēs šodien šeit esam. Klātesošie varēja vērot Latvijas bruņoto spēku orķestra sniegumu, Latvijas Republikas zemesardzes parādi, neiztika arī bez svinīgās zalves. Ļoti saviņojuši un ļoti gaidīts notikums, ja, jo šeit ir tā vieta, nu, atceras vieta tiem jauniešiem, kas cīnījušies un krituši par Daugavpils arī Latvijas neatkarību, var teikt, valstiskumu, tāpēc ļoti svarīgi tas pieminekļs, ka tiešām viņš ir atjaunots Daugavpilī, jā, tāpēc jāsaka paldies visiem, kas piedalījās šajā nozīmīgā darbā. Pieminekļa atjaunošanas gaitā tika atrasta kapsula ar vēstījumu nākamajām paudzēm. Diemžēl tās saturs nav saklabājies mitruma dēļ. Šī gada oktobrī biedrības pārstāvji atjaunotajā pieminekli iemūrēja vēstījumu, ko ūdens nespēja apdraudēt. Metāla cilindrā, kas apstrādāts ar silikāta līmi, tika ievietotas pieminekļa fotogrāfijas dažādos laikos, dažas eiro monētas, klātesošo cilvēku paraksti un viens vietējā laikraksta numurs. Biedrībai Daugavpils mantojums izdevās īstenot savu sapni un laikus sagādāt dāvanu Latvijai tā stuvojošajā simtgadē.